Par to, ka vasara nebeigsies nekad. Un par grupas bet 25 gadiem. Mēs nezinājām, ka mēs eksistēsim tik sasodīti ilgu laiku. Ja mūsu sirdis mīlestību jūt. Kāpēc aitas? Tāpēc, ka aitas ir foršas. Uzzināsim, kā grupa bet tikusi pie jaunām Raimonda Paula dziesmām un kā Zigfrīds Muktu Pavēls sācis spēlēt violi. Es nekad to roku tā nekratīšu, tā kā viņš to dara. Patīkams vakars kopā ar Dzintara dziesmā. Jau sestdien, 8:50 kanālā LNT. Draudzīgas sarunas par mīļākajām dziesmām kopā ar radījuma lieldraugu mobilo sakaru operātoru Amigo.